Tad šodien jums piedāvāju apskatīt un izrunāt vienkārši un saprotami, kā izveidot labus finanšu ieradumus un vairot labklājību. Kā teica Warrens Buffetts, amerikāņu investors, viens no pasaules bagātākajiem cilvēkiem, ja tu nemāk kontrolēt savas emocijas, tu nemāk kontrolēt savu naudu. Un tas arī pierādījies arī vairākos pētījumos, ka nesakārtots finanses ir viens no lielākajiem iedzīvotāju stresa faktoriem, kas rada nedrošību mūsu finanšu labklājībā. Nauda ir kā instruments, un tās uzkrāšana un pārdomāt noguldīšana ir viens no labākajiem risinājumiem, kā nodrošināt labklājību ilgtermiņā. Ir trīs dažādi veidi. Lai būtu iespēja noguldīt un ieguldīt, jābūt ir uzkrājumam. Un uzkrājums veidojas tad, ja ienākumi ir lielāki par izdevumiem. Noguldījums jau ir orientēts uz uzkrātās vērtības saglabāšanu. Tas šeit varētu būt jau runa jau iet par tādu depozītu risinājumu. Ieguldījums ļauj naudai pelnīt. Šie līdzekļi tiek ieguldīti jau finanšu tirgos ar mērķi vairot kapitālu. Veidojot uzkrājumus, tie rada drošības sajūtu mums katram, un šī sajūta mums ir ļoti nozīmīga. Katram no šiem risinājumiem ir jābūt arī konkrētam, izmēramam un noteikti sasniedzamam mērķim. Es piedāvātu skatīt trīs dažādos periodos. Pirmais būtu kā uzkrājums līdz 5 gadiem, kur nauda tiek krāta tādai drošībai, kādam ceļojumam. Uzkrājuma un ieguldījuma periods, kas būtu jau no 10 līdz 15 gadiem. Šis jau būtu risinājums, ko mēs krātu kādam bērnam studijām vai kādam sev pašu izvēlētam mērķim. Un, ja mēs runājam jau par tādiem uzkrājumiem un ieguldījumiem, kas ir vairāk kā 15 gadi, tad šī ir jau risinājumi, kas ir tālākie mūsu dzīves mērķiem, vai, protams, arī mēs varam skatīties, ka tie kā uzkrājumi jau vecumdienām. Bieži izskan jautājums, ko arī aiminēja, kāda ir vēlamā daļa no regulāriem ienākumiem, kurus novirzīt it kā mēnesī uzkrājumu veidošanai. Tad es varu piedāvāt šādu risinājumu. Harvards finanšu eksperta Elizabeth Warren piedāvā šādu risinājumu sadalīt tad trīs daļās. 70% tiek novirzīti nepieciešamām vajadzībām, kas būtu kā komunālie maksājumi, īrei, pārtikai, kredītam, apdrošināšanai, teiksim arī medikamentiem. 10% paliek tēriņiem, katra vēlmēm un iegribām, bet kā būtu ar 20%? 20% piedāvā sadalīt 10%, kas būtu kā īstermiņa uzkrājumam, kas būtu, kā jau es minēju, tas būtu kā drošības pilvens vai uzkrājumi līdz 5 gadiem, un otra 10% būtu kā ilgtermiņa uzkrājumam. Šis tev kā uzkrājums, ko mēs runājam, kas jau būtu vairāk par tādiem 10-15 gadiem. Aicinu tad sākt jau šodien atlikt kaut neliesumu uzkrājumu veidošanai. Kur rast naudu, lai veidot uzkrājumu? Esat noteikti daudz dzirdējuši teicienu, ja man būtu nauda, es noteikti veidot uzkrājumu. Bet kādas ir katra tās mūsu iespējas? Ai arī minēja jau nedaudz pastāstīju arī par budžetu, bet man ir arī neliela slaidi pāris, kuras pastāstīšu arī attiecībā par budžetu. Es teiktu, ka mums jāsāk ar katram pašam ar sevi. Aicinu apdomāt un apskatīties, cik katram no mums izmaksā ikdiena, cik izmaksā nedēļa, mēnesis, gads. Pieļauju domu, ka reti, kurš no mums to ir darījis un pareitinājis, kā mums saliekās budžets par šādiem periodiem. Kādas ir ienākuma izdevuma budžeta, teiksim, pozīcijas? Vai pēc izdevumiem mums paliek pāri arī brīvie naudas līdzekļi? Jo mēs saprotam, lai veidot uzkrājumus, mums ir jābūt brīviem naudas līdzekļiem. Un cik lielu summu sastāda neplānotie pirkumi? Tad cik lieli brīvie naudas līdzekļi mums katru budžetā? Pastāstīšu nedaudz, kur iespējams atrast brīvos līdzekļus. Tad aicinu pārskatīt katram savu budžeta izdevumu kategorijas, un kā piemēram, ģimenes pārtikas iegāde. Vai dodoties uz veikalu, mēs izmantojam iepirkumu sarakstu. Jo, ja mēs dodamies ar iepirkumu sarakstu, lielākoties mēs nopirksim tikai preces, ko mēs esam ieplānojuši. Cik bieži mēs salīdzinām cenas veikalos, kad iepērkamies, vai mēs dodamies uz veikalu, varbūt tepat blakus uz Rimīgu, kur nopērkam preces, noteiktam mēnešu, noteiktam nedēļas pārtikas grozam, vai varbūt tās pašas preces, teiksim, citā veiklā ir attiecīgi par citu naudas summu. Kā ar maltītēm ārpus mājas, varbūt tās pārskatīt un samazināt, pārskatīt varbūt arī ēdienu piegādes pakalpojumus.
Noteikti ir vērts izskatīt un pārskatīt ikdienas pakalpojumus, salīdzināt varbūt telefonu operatoru cenas, izvērtēt elektrības pakalpojumu cenas, padomāt par to pašu ūdens patēriņu, pārskatīt pakalpojumus, iespējams, par kuriem mēs maksājam un kurus mēs varbūt pat neizmantojam. Un kā pēdējā noteikti gribētu minēt neplānotie pirkumi. Šī ir pozīcija, kas lielākoties mums budžetos sastāda tad lielāko izdevumu daļu. Tas ir, kā es jau minēju iepriekšējā slaidā, vai mēs dodamies veikalu, tomēr mēs plānojam to mūsu nedēļas, teiksim, budžetu, pārtikas budžeta grozu, vai arī dodoties iepirkties uz citiem veikaliem, mēs tomēr dodamies ar konkrētu mērķi, ko mēs vēlamies iegādāties. Un summas, kuras novirzām lielākoties neplānotiem pirkumiem, ir pietiekami lielas arī, lai mēs novirzītu un sāktu veidot arī uzkrājumus. Šis ir viens no maniem mīļākajiem slaidiem, ko es bieži daudziem stāstu. Vai esat kādreiz domājis, cik izmaksā viena izdzerta kafijas krūze nedēļā, mēnesī un gadā, piemēram? Ja mēs reiķinām, kad mēs dienā izdzeram vienu kafijas krūzi 3 eiro vērtībā, bet mēs varam minēt jebkuru citu preci šeit. Šeit man kā piemērs ir kafija, bet šeit varbūt arī jebkas cits, ko mēs, teiksim, regulāri iegādājamies un kur ir vērts padomāt. Tad cik izmaksā nedēļā, cik izmaksā mēnesī un cik izmaksā gadā? Tad viena kafijas krūze dienā vidē gadā mums izmaksā 720 eiro. Un kā jums liekas, vai šī tomēr nebūtu arī pietiekami vērta naudas summa, ko varbūt būtu vērts novirzīt kādam uzkrājumam vai ieguldījumam un doties ārpus mājas, varbūt paņemt sev līdz kafiju, teiksim, termosiņā no mājas. Un minot par šo slaidu, gribētu teikt arī, ka maziem regulāriem uzkrājumiem ir pietiekoši liela arī nozīme. Tālāk, ja mums ir, mēs esam pārskatījuši budžetu un mēs saprotam, ka mums tomēr ir arī atrast naudas līdzekļu, ko mēs esam gatavi arī ieguldīt, uzkrāt, tad piedāvāju jums apskatīt dažādus risinājumus, kā likt naudai strādāt. Kā pirmo apskatīsim drošības pilvenu. Drošības pilvens vēl tiek minēts kā drošības uzkrājums. Tas tiek veidots 3-6 mēnešu izdevuma apmērā. Un šai naudai, kas tiek veidot, viņai vienmēr jābūt brīvi pieejamai. Tas nozīmē to, ka šī nauda lielākoties, kas ir drošības pilvens, kur viņš tiek veidots, vai nu tas ir krājkonts, vai nu arī tiek atvērts papildus konts, kas nav sasaistīts ar ikdienas tēriņiem. Atverot krājkontu, aicinu arī kādreiz pastīties, kāds ir, teiksim, naudas pieteikšanas termiņš, jo ir iespējams bankas, kas krājkontu piedāvā, krājkontā piedāvā brīvi iemaksāt un brīvi arī naudu saņemt, ja viņa nepieciešama, bet ir arī varbūt bankas, kur iespēja, lai saņemt no krājkonta naudu, ir jāgaida varbūt nedēļa vai varbūt arī mēnesis jāgaida. Nu, lūk, un tad pa krājkontu vienmēr man liekas, ka ir ļoti vērtīgi arī aizdomāties, kad veidojot krājkontu, jūs veidojat sev drošības spilvenu un jūs samaksājat pats sev par savu mieru un drošību. Un, kā teica Morgans Hauzels, tad uzkrājums ir drošības spilvens, kas pasargā pret dzīves neizbēgamo spēju, viss nepiemērotākā brīdī sagādāt sastādīt nepatīkamu pārsteigumu. Nu, lūk, un tad veidojot katru savu drošības spilvenu, tad tas dod katram no mums tomēr lielāku drošību un brīvības sajūtu. Kad drošības spilvens ir uzkrāts, liekam naudu nākamos uzkrājuma līmeņos, kuru termiņš jau ir vismaz 10 gadi. Šeit var minēt, jo ilgāk tiek veidots uzkrājums, jo vairāk būtu arī iespēja uzkrāt. Un šeit mēs parunāsim vairāk tad par uzkrājušu apdrošināšanu un par ieguldījumu vecumdienām. Jums ir redzami trīs dažādi sakopoti risinājumi ar dažādiem mērķiem un uzkrāšanas periodiem. Šos risinājumus iespējams esat jau redzējuši, dzirdējuši, iespējams kāds no jums arī viņus izmanto. Tad noteikti zināt, ka Latvijā ir trīs līmeņu pensijas sistēma, pirmais, otrais un trešais līmenis, kur pirmais un otrais līmenis lielākoties mums ir visiem obligāts, bet trešais līmenis tā ir jūsu brīvi dalība. Jūsu brīvi iespēja tad veidot jau šādu veidu uzkrājumu. Tad un pensija trešais līmenis ir papildu uzkrājums, lai uzlabotu dzīvi vecumdienās. Par dzīvības apdrošināšanu ar uzkrājumu nākošā prezentācijā vairāk padalīsies Laura. Bet ļoti vēlos arī jums pastāstīt, tad kas ir kopīgs šiem visiem trim risinājumiem.
Tad šiem trim risinājumiem kopīgs ir viņu uzkrājuma ilgtermiņa mērķis. Šie tad risinājumi tiek piedāvāti konkrētam mērķim, un viņi, kā es minēju, tad, lai būtu iespēja tad krāt un saņemt arī nodokļu atvieglojumus, tad viņu noteiktais periods ir vismaz 10 gadi. Parunājot par pensiju trešo līmeni, tad likuma atrunāts, ka šis pakrājums ir vismaz līdz 55 gadiem. Ir profesija pārstāvi, kuriem ir iespēja šos naudas līdzekļus saņemt ātrāk. Šie uzkrājumi ir papildināmi, tad jums brīvā iespēja ir jebkurā laikā jūs arī papildināt. Jārēķinās, kad ir iespējama gan uzkrājuma zaudējumi, gan arī peļņa. Jo šie naudas līdzekļi, ja mēs runājam par krājkontu, tā ir nauda, kas jums vienkārši stāv kontā vai krājkontā, tad jārēķinās, ka šie naudas līdzekļi jau tiek ieguldīti finanšu tirgos. Veidojot tad šos uzkrājumus, kā es minēju, varbūt gan peļņa, gan zaudējumi, kā arī jums ir iespēja no iemaksātām summām katru gadu atgūt arī iedzīvotāju nodokļu atmaksu. Un pēdējais, manuprāt, ļoti būtisks faktors ir, kad atverot šos risinājumus, jums ir iespēja norādīt arī labumguvēju. Tātad šie risinājumi ir arī mantojami. Un pie pēdējā uzkrājuma līmeņa es minētu jau ieguldījumus, kas ir akcijas, fondi, obligācijas. Lielākoties šie risinājumi, kurus jūs iegādājaties un pārvaldāt jau paši. Ja mēs skatījāmies pensiju trešo līmeni vai dzīves apdrošināšanu, tie bija risinājumi, kurus pārvalda lielākoties bankas, tad šajā gadījumā, ja tie ir akcijas, fondi vai obligācijas, tad tas ir tas, ko jūs paši pērkat, paši par to arī atbildat un pārvaldat. Šiem risinājumiem, manuprāt, jau ir nepieciešams papildu zināšanas, pieredze ieguldījumu jomā, kā arī izvēloties šos risinājumus, jāsaprot katru finansiālais stāvoklis un spēju uzņemties arī risku. Kas ir šie riskanti aktīvi? Tad pirmās ir akcijas. Akcijas iegādājoties akcijas, jūs pērkat daļu no uzņēmuma. Un pie uzņēmuma pozitīvas peļņas jums ir iespēja iegādāties arī, saņemt arī dividendes. Kā otrs minu obligācijas, tad obligācijas ir naudas aizdevums, ko jūs aizdodat tātad vai nu valstī, no tad esat dzirdējuši, ka Latvijai krāja obligācijas, vai arī jūs varat aizdot naudu uzņēmumam, arī kas piedāvā iegādāties no viņa obligācijas. Uz noteiktu laiku ar fiksētu peļņas procentu par aizdevumu. Un tad šajā gadījumā pie obligācijām jums ir iespēja saņemt arī kuponu maksājumus. Un kā trešais risinājums ir fondi. Par fondiem es minētu, ka tas ir kā gros, kurā ir dažādi finanšu instrumenti. Tad gros, kurā ir gan akcijas, gan obligācijas, gan naudas tirgi, kas tiek piedāvāti ieguldīti dažādos reģionos, dažādos pasaules tirgos. Šī nauda tiek piesaistīta dažādām nozarēm, kā arī viņi tiek sadalīta ar dažādiem riska rādītājiem. Tad tas ir attiecībā par fondu. Ja akcija, tas ir iegādājoties vienu akciju, piemēram, jūs iegādājas Apple, tad jūs iegādājas tikai Apple akciju. Ja jūs pērkat obligāciju, jūs, piemēram, iegādājaties, nu, piemēram, kā variants Latvijas krāja obligācijas, bet fondi ir jāšķiet jāatceras, ka tas ir kā gross, kurā ir dažādi veidi akcijas, obligācijas un naudas tirgi. Nedaudz vairāk par krāja obligācijām esmu ielikusi slaidu. Tas ir Latvijas valsts vērtspapīra veids, kas ir drošs ieguldījums, kura likmes nosaka valsts kase. Bija brīdis, noteikti arī dzirdējāt, kad Latvijā notika ļoti liels svārstības attiecībā ar Euriboru, tad šis bija kā ļoti labs risinājums, kur cilvēki veic ieguldījumus, jo viņš arī ir drošs risinājums ar drošu fiksētu procentu likmu uz noteiktu laika periodu. Un iegādāties krāja obligācijas, tad jūs varat noteikti būt droši, ka jūs investējat savā valstī. Un iespējamais risinājums ir, kad šo krāja obligācijas iespējams iegādāties tikai privātpersonām no 18 gadu vecuma, kā arī man minēts, ir minimālā summa 50 eiro. Gūtais, šis ļoti būtiski, kad gūtais ienākums netiek aplikts ar iedzīvotāju ienākumu nodokli, tas nozīmē, ka nauda, kas tiek ieguldīta, par kuru jūs saņemat procentus, netiek aplikta ar nodokli. Kā arī viņi ir iespējams pamatsumu atgūt, tad pilnā apmērā pirms dzēšanas termiņa. No šodienas stāstītā šeit uzskatām ir dažādi risinājumi un to papildu iespējas. Nu, kā piemēram, ja mēs pastamies tad pensijas trešo līmeni, lai jūs labāk saprastu, tad pensijas trešais līmenis ir tad konkrētam mērķim ar noteiktu termiņu, jo, kā es minēju, tad standartā
veidot uzkrājumu pensiju trešajā līmenī, tad minimālais uzkrājuma periods ir līdz 55 gadiem. Veidot tagad iemaksu šajā uzkrājumā, tie, kas oficiāli arī strādā, maksā nodokļus, viņiem ir iespēja saņemt katru gadu iedzīvotāju ienākumu nodokļu atmaksu. Kā arī, ko es arī minēju prezentācijā, šim uzkrājuma risinājumam ir iespēja norādīt mantinieku. Ja mēs skatāmies risinājuma obligācijas, tad šeit ir minēts sarkans aplīts pie noteikti termiņa. Tas nozīmē to, ka slēdzot līgumu, pērkot obligācijas, jums ir noteikts termiņš. Bet, ja jums ir nepieciešama naudas līdzekļi, tad jūs daļu obligācijas varat pārdot, lai šai naudai jūs tiktu klāt. Tad līdzekļu pieejamība īsā laikā, kā arī papildus labums ir, kad ir iespējams tad par obligācijām saņemt šos kuponu maksājumus. Nu, lūk, tā kā šis ir kā papildus risinājums, lai būtu vieglāk pārskatīt par to, ko es arī nedaudz jums pastāstīju. Tuvojoties prezentācijas nobeigumam, aicinu vērst uzmanību. Neveido uzkrājumus no naudas, kas paliek pāri pēc tērēšanas, bet tērē ar naudu, kas paliek pāri pēc uzkrāšanas. Šis arī ir viens no Warren Buffett teicieniem, kas man liek aizdomāties, ja mēs iedomājamies 50 eiro. Iedomājamies 50 eiro, kāda jums naudas vērtība, tā ka jūs esat saņēmuši algu, vai kad jums ir, piemēram, nedēļa līdz algai. Tad šai vērtībai noteikti ir, viņa, šī vērtība 50 eiro ir dažāda. Līdz ar to, tas, ko mēs vienmēr sakam, saņemot algu, sākat veidot arī uzkrājumus un samaksāt noteikti automātisko maksājumu uzkrājumu veidošanai. Un dodamies tālāk pie mani pēdējā slaida, un es gribētu jums kā pasniedzējiem parādīt arī dažas grāmatas. Iespējams, ka jums varētu viņas arī noderēt. Un šīs lieliskas autoru grāmatas tieši saistībā par naudu. Pirmā grāmata ir naudas psiholoģija, kurā tiek apskatīti dažādi notikumi un dzīves mācības, ko sniegusi tad rīcība ar naudu. Kā piemēram, kādam tikšana pie naudas ir tā ir bagātība un veiksme, bet otram, lai tiktu pie naudas, tas viņam tomēr bijis smags darbs. Attiecībā bagātais tētis un nabagais tētis šī ir grāmata katram no mums par mūsu domāšanas kļūdām un kā tās domāšanas kļūdas mainīt, lai sasniegtu savus finanšu mērķus. Un pēdējā grāmatā ir mazā grāmata par saprātīgu investēšanu, un šeit vairāk jau ir tādas pamatzināšanas par akciju un tirgus pasauli. Bet noteikti aicinu, varbūt jūs jau kāds no viņām esat kādu grāmatu jau lasījis, jūs esat, bet noteikti aicinu kādu grāmatu izvēlēties un paskatīt un ilusīt un iegūt jaunas zināšanas attiecībā par naudu. Nu, lūk, tad jā, kā jau minēju, tad visa informācija par mums un materiāli pieejam ir naudas skolā. Un jā, liels paldies par uzmanību. Paldies, Daiga. Vai ir kāds jautājums? Kamēr domāju jautājums, tad es atļaušos pajautāt, tu teici par krāju obligācijām un to brīnišķīgo iespēju, tu ieliec, tad pēc, piemēram, gada 5 vai kādu to termiņu izvēlies, tad saņem arī tos procentus no tās summas, ko tas iedevs. Bet kā ir par tiem citiem ieguldījumu un uzkrājumu veidiem vai no tās peļņas arī ir jāmaksā nodokļi? Jā, tad paldies par jautājumu, tad padalīšos. Ja mēs runājam par krāju obligācijām, tad, kā jau bija arī prezentācijā, tad no šīs peļņas jums nav jāmaksā nodoklis. Un kapitāla pieauguma nodoklis Latvijā ir 20%. Bet, ja mēs skatāmies par uzkrājumiem, kas ir parastie uzkrājumi gan krājkontos, gan depozītos, gan uzkrājuša apdrošināšanā, gan pensija trešais līmenis, par šiem visiem uzkrājumiem, izņemot naudas līdzekļus, automātiski tiek ieturēts 20% kapitāla pieaugums. Bankas lielākoties šos naudas līdzekļus ietur pirms izmaksas uz jūsu kontu un automātiski pārskaita devalcijām dienestam. Paldies! Tas ir par valsts ieņēmumu dienestu, un nesen kā vēl martā mums bija aktuāla tēma par iedzīvotāju ienākumu nodokli, un tad bija par
pensiju trešo līmeni, un vai tu vari atgādināt, jo es jums izstāstīšu, ka Aiga ir autore brīnišķīgam kalkulatoram, kas ir pieejams naudas skolā, lai pakalkulētu, kā iemaksājot pensiju trešajā līmenī vai uzkrājošajā dzīvības apdrošināšanā, cik kopā jūs no saviem ienākumiem varat atgūt atpakaļ. Un vai tu vari pastāstīt 5 vārdos, kā tur notiek ar tiem nodokļiem? Cik mēs daudz varam dabūt atpakaļ? Tātad, lai jūs saņemtu nodokļu, ja lai jums būtu iespēja veidot uzkrājumu, saņemt nodokļu atvieglojumus, tad jūs varat izvēlēties 3 risinājumus. Tā ir uzkrājušu apdrošināšanu bērnākotnē un pensiju trešais līmenis. Tātad šie visi 3 risinājumi piedāvā iespēju veidot uzkrājumu un saņemt nodokļu atvieglojumus. Kā pareiķināt, kādu summu tā, ko es varu iemaksāt maksimāli, lai dabūtu nodokļu atvieglojumus, tad pēc būtības maksimālie griezti nav. Jūs varat maksāt katrs, cik jūs vēlaties. Bet likumā ir noteikts, ka jūs varat iemaksāt, lai dabūtu maksimālos nodokļu atvieglojumus, jūs varat iemaksāt 10% no jūsu bruto ienākumiem un saņemt par to apakaļ 20%. Bet es varu nedaudz arī padalīties, kad ir cilvēki, teiksim, kas ir varbūt jau arī gados, kuri vēlās, piemēram, savus naudas līdzekļus atstāt mantojumā konkrētam, teiksim, dēlam, tad ļoti daudz izmanto to pašu pensiju trešo līmeni ar domu, kad viņi šo visu uzkrājumu summu, kad nepretendēt uz nodokļu atvieglojumiem, viņi vienkārši ieskaita trešajā pensiju līmenī ar tādu domu, kad viņi norādīs šo konkrētu mantinieku. Tas nozīmē, ja kaut kas notiek ar šo uzkrājumu veicēju, tad šie naudas līdzekļi tiek konkrēti mantiniekam, kas ir norādīts šajā līgumā. Tā nauda netiek vairs dalīta starp mantiniekiem, bet saņem konkrēti personu, kas ir norādīta līgumā. Un kaut ko līdzīgu var arī izdarīt ar otro pensiju līmeni, to var izdarīt latvija.lv, bet jā. Tad tas ir nedaudz citādi, bet tas arī ir naudas skolā atrodams, un mums ir arī pieejami video un informācija par šo. Es teikšu tev paldies,